Mēs šo svētdienu Latvijā atzīmēsim Mātes dienu. Un tam veltītu festivālu jau sestdien rīko organizācija Mamām un tētiem LV. Festivālā paredzētas gan meistarklases un iedvesmas lekcijas, arī koncerts un dažādi pārsteigumi. Tikmēr jauna aptāja liecina, ka vairākums mammu Latvijā jūtas pārstrādājušās. Ar ko tas saistīts? Par māmiņu ikdienu, arī par svētkiem. Šorīt intervija ar Mamām un tētiem LV vadītāju Ingu Akmentiņu Smildziņu. Labrīt. Labrīt. Sāksim tiešām ar tiem satraucošiem atklājumiem aptaujā. Varbūt precizējot, ko jūs detalizēti vaicājāt un kad šī aptauja ir veikta? Nesen, es saprotu, svaigi, ja? Jā, mēs esam tā pasākuši katru gadu pirms gan tēvdienas, gan mātesdienas veikt aptaujas attiecīgi mammu un tēti. Un šajā aptaujā mēs gribējām noskaidrot, nu, kā tad mammas šobrīd Latvijā jūtas. Un ja par to pārstrādāšanos, tad tieši tāds arī bija jautājums, vai jūs pēdējā pusgada laikā esat jutusies pārstrādājusies. Un tas satraucošais, es teiktu satraucošais, ir tas, ka 96% mammu saka, ka jā, ka viņas ir jutušās pārstrādājušās. Turklāt no šiem 96% aptuveni 74% bija, kas teica, ka ļoti bieži vai bieži. Tātad tas nav kaut kas, ka daļēji šādi tad, bet mammas jūtas pārstrādājušās. Vai jūs arī pētījāt, vai tas ir saistīts ar tādiem tiešajiem darba pienākumiem, kas ir iztikas pelnīšana? Vai tas ir saistīts arī ar to, kas notiek mājās, cik daudz mājas darba ir dažādi jādara? Un arī galu galā ar to, kā tad tiek sadalīta šie mājas pienākumu veikšana ģimenē? Jā, mums šobrīd tie dati rāda to, ka mammas pašas saka, ka aptuveni 85% mammu saka, ka tie darbi, mājas darbi, darbi un lietas, kas attiecas uz bērnu aprūpi, ir lielākoties uz viņu pleciem. Tas ir tāds liels cipars, 85%. Un tad, nu, piemēram, tāds dalījums 50-50, nu, ka būtu sadalīts vienlīdzīgi ģimenē, ir tikai 13% gadījumu. Tas ir savukārt ļoti maz, un tas noteikti lielā mērā izskaidro to, kāpēc tā mamma jūtas tik ļoti pārgurusi ar to visu. Un mēs arī jautājām to, vai mammas vispār lūdz palīdzību, lai kāds iesaistās arī darbos. Un jā, katra otrā mamma lūdzot palīdzību un arī atbalstu saņemot, bet vienalga nu, lielākoties mammas saka, ka viņām pietrūkst laika sev. Nu, katastrofāli pietrūkst laika sev. Un tā uzreiz mums pat bija detalizēti dots laiks, cik viņām šķiet, ka dienā viņām ir laiks sev un no 15 minūtēm līdz stundai. Un brīvjās atbildēs neviena vien teica, ka nu, reizēm tas vienīgais laiks sev dienā ir izmazgāt zobus no rīta un vakarā. Vai jūs teiktais, iespējams, liecina par to, ka mēs joprojām dzīvojam nu, tādā ļoti patriarchālā sabiedrībā, kur valda paudžu paudzēm, valdušais uzskats par to, ka nu, tad vīrietis iet pelna naudu un nekas pārējais, kas ar māju ir saistīts, nav viņa atbildības, lai sieviete tiek pati galā? Tas ir tāds liels un interesants jautājums, un šobrīd tā aptauja diezgan tā pārliecinoši rāda, ka mamām pašām ir ļoti augstas prasības pret sevi. Tad, jā, par sevi kā mammu un arī par to, kādu viņu vēlas ģimeni. Un mammas tiešām arī daudz raksta, es gribu būt perfekta, es gribu būt labākā, es gribu visās jomās būt labākā, es gribu, lai kārtīga māja, kārtīgi bērni, siltas pusdienas, lai vīrs ir atpūties un es varu visu pagūt apdarīt, es gribu būt čakla. Tā arī mamma saka, es gribu attaisnot uz mani liktās cerības gan ģimenē, gan sabiedrībā. Un vēl kāda mamma ir ierakstis, es gribu būt kā Mērī Popinca. Ja, tā tad tiešām. Mērī Popins ir pasakatēls, vai tas ir labākais, uz ko tiekties? Bet, redzot, mērķi ir augsti un reizēm varbūt nav saskarsmē ar reālajām iespējām dzīvi. Jā, nu, sanāk tā, ka to mammu vēlmes un lietas, kurās viņas grib būt perfektas, ir vairāk nekā to stundu, kas ir diennaktī pieejams. Mammu sapulce arī, tā tradīcija būs tieši šodien, starp citu arī šīs būs dažas no tēmām, par ko runāsiet. Tad kas ir šīs diskusijas pamatā? Tiešām aptauja tikai vai vēl kaut kādi atvasināti jautājumi? Jā, pulksten 11. Būs tiešraidē skatām mammu sapulce gan portālā Mamām un tētiem LV, gan citos medijos. Mēs prezentēsim datus paplašināti un ar sabiedrībā zināmām mamām un speciālistiem spriedīsim tieši padziļināt visus šos jautājumus, ko jūs man uzdodat un arī izprašināsim mammas tā par dažādiem jautājumiem, kā viņas to saredz, kā viņas to jutušas savā dzīvē un
Un mūsu pieredze rāda, ka tās šīs te mammu sapulces un arī tēvu sapulces ir ļoti atklātas, ļoti godīgas. Tur neviens nemēģina izlikties labāks par to, kāds viņš ir. Un, jā. Un man ir interesants jautājums, ko es noteikti gribu arī pārunāt šodien sapulcē par to. Mums aptaujā bija jautājums, vai tu jūties apmierināts ar savu ārējo izskatu. Un iespējams, šis bija, šīs atbildes varbūt mani... Nu, pārsteidza negatīvā ziņā visvairāk, jo tikai 10% māmu saka, atbilde ir tāda pārliecinoša, jā, jā, es jūtos apmierināt ar savu ārēju izskatu. Un savukārt ar pārliecinošu nē atbild 54% māmu. Un tad pārējās tā, nu, šat tā daļēji. Un tas man raisa pārdomas, kāpēc ir tik nu, tāds slikts sevis tāds pašvērtējums. Tā noteikti, jā, sociālo tīklu spiediens noteikti. Nu, arī saistība ar to pašu pārstrādāšanos arī tur ir iespējams, kas vienkārši rada nepatīk pret visu. No pārguruma arī pret sevi. Nav laika parūpēties par savu ārējo izskatu. Par, un jā, tiešām ļoti, ļoti maz māmu, tikai tur 10% rūpēs par savu nu, tādu emocionālo veselību, fizisko veselību. Un tas noteikti ir tāds skaidrs. Šodien tā tad diskusija par dažādiem problēmu jautājumiem, meklējot dažādas atbildes, bet sestdien arī priecīgs pasākums, festivāls, koncerts Hanzas Peronā jau no 11:00 un bez maksas. Jā, mēs ielūdzam visas mammas uz šo pasākumu. Tā ir dāvana viņām mātes dienā. Un mēs pirmo reizi rīkojam šo mātes dienas festivālu un ceram, ka tas arī kļūs par tādu ikgadēju tradīciju. Tātad sestdien no 11:00 Hanzas Peronā visas laipni gaidītas. Tā būs tāda īsta mammu lutināšanas diena un arī tāda iedvesmošanas diena. Un es ceru, ka pēc šī pasākuma savukārt daudz vairāk mammu pateiks sev, ka jā. Es esmu forša un izskatos labi. Tad šajā dienā tētus, vīrus, respektīvi, vai bērnus atstātājus vārtiem. Lai mājas soli kopš, protams. Jā, tas vispār nebūtu slikts variants, jā.